Kad pirms 130 gadiem Planītes tagadējā Kuldīgas novada Kurmālas pagastā piedzima Ēvalds Valters, laima viņa šūpulī ielika gadsimtu garu mūžu, darba mīlestību, gudrību, nelokāmību, drosmi, patstāvību, nepiemirstot arī humoru. Vienā vārdā pateikt, kas bija Ēvalds Valters, neņems neviens. Kādam aktieris, kādam dzejnieks, strēlnieks, tulkotājs, bet joprojām cilvēku atmiņās dzīves. Nu, Valterīšu dzimšanas dienā tikšanās vieta ir nemainīga. Kuldīgas rātslaukums, kur ir vides objekts. Tējas tase kopā ar Ēvaldu Valteru. Un katrs te aicināts ar savu tējas krūzi. Man ir tās krūzīja cik daudz. Man meita katru gadu atved citu. Šī man šogad bija manā lieldienu galdā. Nu, tad es paņēmu viņu. Zaķītis taču tomēr vēl šodien arī var lēkāt. Jā. Nu, nodzīvot 100 gadu un tādu vesture viņam. Tā kā ticis, nu, cita tautiet ir, bet es skatos jūsu latviešu filmu un vesture. Man patīk. Viņa seja jau ir fascinējoša jau. Un visa tā gaita un tā uzvedība, tas jau pilnīgi, nu, pievelk. Vai ne? Tu var būt sānis, bet kad ierauk, Valterīts, nu. Par savu bērnības un jaunības pilsētu Kuldīgu mākslinieks savulaik teicis, es tik ļoti mīlu Kuldīgu, ka man vajag tikai pateikt vārdu Kuldīgu, un es jau esmu laimīgs. Tāpēc šai pusē arī atradis savas lauku mājas ostus, kurus turpina viņa dēls Raits. Es atceros, ka viņš fiziski strādāja līdz pēdējiem brīdiem. Viņa nebaidīja darbs, neskatoties, ka bija aktieris un literāts un tūkoja. Viņam ļoti patika celt akmeņus no zemes ārā, audzēt, stādīt. Savās atmiņās dalījās arī jubilāra teātra krustdēls aktieris Jānis Paukštello. Tā procedūra, kad pieņem teātrī un tu kļūsi kādam vecākam aktierim krustdēls un viņš tev krustdēls, Valters man iedeva maizes kukuli un balzānu pudeli. Viņš teica, Jāni, balzānu pudeli tavai veselībai un maize, lai tev būtu. Darbs. Viņš teica, ja tu būsi vajadzīgs, tu tevi atradīsi pat meža vidū. Jubilējas gadā pārizdot arī grāmata Ēvalds Valters gadsimts cilvēkā, cilvēks gadsimtā. Tā veidota kompaktāka un papildināta ar Lijas Guļevskas interviju ar Ēvalda Valtera dēlu Raitu. Vienu es varu pateikt īsts latvietis. Ja? Tās pašas tautas dziesmas četras rindas ir absolūts Ēvalda Valtera kods. Man pieder vai ne tēvu zem ar visiem tīrumiem, man pašam kungam būtu man pašam arājam. Dzimšanas dienas ballīte Kuldīgas novadā noslēgsies ar piemiņas istabas atklāšanu Kurmālas pagastā, bet Ēvalds Valters pie sevis aicina šeit katru dienu. Un joprojām spēkā ir ticējums, ja kopā ar viņu iedzers tēju, tad vismaz 100 gadi ir garantēti. Ieva Benefelda, Alans Peršavits, Skrundas televīzija.